Pāvila vēstule Filipiešiem, 3. nodaļa. Tad nu, mani brāļi, priecājieties kungā. Man nav par apgrūtinājumu vēlreiz atkārtot to, ko esmu jau rakstījis, bet jums tas kalpos stiprinājumam. Uzmanieties no suņiem, no nederīgiem darboņiem. Uzmanieties no tiem, kas miesu sagraiza. Īsti apgraizīti esam mēs, kas kalpojam Dieva garā, un dižojamies Kristu Jēzu, nevis paļaujamies uz miesu. Lai gan es varētu paļauties arī uz miesu, ja kāds domā, ka tas var paļauties uz miesu, es vēl vairāk. Apgraizīts 8. dienā, cēlies no Izrēla, no Benjāmina cilts, ebrejs, cēlies no ebrejiem, pēc bauslības farizejs, biju tik dedzīgs, ka vajāju Kristus draudzi. Pēc bauslības taisnības biju nevainojams. Bet tagad visu, kas toreiz man bija ieguvums, es Kristus dēļ vērtēju kā zaudējumu. Jā, patiesi, es visu iepriekšējo vērtēju kā zaudējumu tā pārākuma dēļ, ko dod Kunga Jēzus Kristus iepazīšana. Viņa dēļ viss pārējais man ir zudis, un es to uzskatu par mēsliem. Lai tik es iemantoju Kristu, un lai es tieku atrasts Kristu, nevis ar savu taisnību pēc bauslības, bet ar to, kas nāk caur ticību Kristum, ar to taisnību, kas ir no Dieva un ir iegūta ticībā. Lai es atzīstu Kristu un viņa augšām celšanās spēku un līdzdalību viņa ciešanās, darīts līdzīgs ar viņu viņa nāvē, tā, ka es varētu sasniegt augšām celšanos no mirušajiem. Nav tā, ka es to jau būtu ieguvis vai būtu darīts pilnīgs, bet es dzenos pēc tā, lai iegūtu, jo ar to Kristus Jēzus ir mani ieguvis. Brāļi, es nedomāju par sevi, ka esmu jau ieguvis, bet vienu gan, aizmirstams to, kas aiz muguras, un tiekdamies pēc tā, kas priekšā, es dzenos uz mērķi, iegūt balvu, uz kuru Dievs aicina augšup Kristu Jēzu. Tad nu visi pilnīgie domāsim tā. Bet ja jūs domājat kā citādi, tad jums to atklās Dievs. Bet vienīgi no tā, ko esam sasnieguši, neatkāpsimies ne soli. Brāļi, ņemiet par paraugu mani un skatieties uz tiem, kas dzīvo pēc mūsu dotā parauga. Jo daudzi dzīvo tā, kā jums bieži esmu mēdzis par viņiem teikt, bet tagad jau raudot saku, viņi ir Kristus krusta ienaidnieki. Viņu gals ir pazušana, viņu dievs ir vēders, un kauna darbi ir viņu gods. Viņiem rūp tikai zemes lietas, bet mēs piederam debesīm, no kurienes mēs ar pacietību gaidām glābēju Kungu Jēzu Kristu, kas pārmainīs mūsu zemības miesu un darīs to līdzīgu viņa godības miesai, darbojoties tam spēkam, kas spēj visu pakļaut viņam.